Vieta bērna dzīvībai glābējs ilītie Baby Box. Šogad aprit 10 gadi kopš šī projekta idejas realizēšanās Latvijā. Pirmā glābējs ilīte tika atvērta Rīgā, pagaidām pēdējā 2014. Gadā Jelgavā. Nu pat valsts svētku laikā glābējs ilītes jeb Baby Box iniciatoris Laura Zvirbule un Edīta Kaņepāja Vanaga saņēma Madonas novada pašvaldības pateicību par iniciatīvu glābējs ilīšu tīkla izveidē Latvijā un atbalstu glābējs ilītes izveidē Madonā. Projekta uzsākot pirms 10 gadiem. Mums nācās saskarties ar dažādiem viedokļiem, bija gan atbalstoši, gan arī skeptiski un bija viedokļi, kas mudināja mūs nedarīt to, ko mēs darām un vaicāja par to, kāpēc tad, kas ir mūsu motivācija un tamlīdzīgi, tad šādas pateicības, viņas ir kā tāds kuģis, kā tāda bāka šajā te pasaulē, kur pasaka, tas, ko jūs esat izdarījuši, tas ir tā vērts, un mēs pārējie to redzam un esam novērtējuši. Glābējs ilīte kā tāda, ka organizācija ļoti, ļoti nozīmīga Latvijai un arī Madonai. Domāju, katra dzīve, kas tiek izglābta, katrs bērns, kas tiek izglābts, ir noteikti tā vērts. Es domāju, pateikt viņiem paldies ir mazākais, ko var darīt par viņu veikumu un par to, ka tiek glābtas dzīvības. Ik gadu visā Latvijas teritorijā izveidotajās 8 glābējs ilītēs tiek ievietoti vidēji 5 bērni, kur ir no stundas līdz apmēram mēnesim veci. Madonas glābējs ilītē, kas izveidota 2012. Gadā ar Pētera Avena labdarības fonda paaudze atbalstu, pa šiem gadiem ievietoti 4 bērniņi, bet kopumā Latvijā caur šo glābējs ilīšu tīklu nu jau varētu teikt ir izglābtas dzīvības 47 bērniem. Ja man uzdod jautājumu daudz vai maz, tad es saku daudz, jo tās ir pilnīgi noteikti divas pilnas klases ar bērniem un ir pilnīgi skaidrs, ka viņi ir mīlošās ģimenēs, kas viņus audzina un skolo, un viņi nav pamesti, nav miruši un nav neaprūpēti. Daži no šiem bērniņiem ir atgriežušies savās bioloģiskajās ģimenēs, un arī, kaut arī tas var šķist mulsinoši, kā lab tad ir bijusi nepieciešama glābējs ilīte, bet es redzu atbildi tajā, ka glābējs ilīte ir nepieciešama bijusi šajā konkrētajā brīdī, kad šī mamma vai tētis ir bijuši izmisumā, viņi nav sapratuši, ko dzīvē darīt tālāk, un šis solis ir šķits vispieņemamākais un saprotamākais. Un ja no glābējs ilītes mēs varam paņemt bērniņu atpakaļ, pēc tam pārdomājot, tad no meža vai kāpņu telpas nosilušu bērniņu mēs vairs nevaram atgūt. Jāpiebilst, ka glābējs ilītes ir īpaša vieta, kur vecāki dažādu apstākļu spiesti var anonīmi atteikties no sava mazuļa, tomēr ir vairāki mēneši, kad var pārdomāt un bērnu atgūt. Pašlaik glābējs ilītes Rīgā, Ventspilī, Liepājā, Valmierā, Madonā, Rēzeknē, Daugavpilī un Jelgavā.